Esiet sveicināti, mani sauc Egils Zariņš, šis ir Ziņu top 5. Mēs izvēlamies 5 dienas notikumus no visa plašā notikumu klāsta. Par tiem gribam mazliet parunāt par šiem 5 notikumiem mazliet plašāk, jo mums šie notikumi likušies ir interesanti un ievērības cienīgi, un es pieņemu, ka jums arī derētu uzzināt par tiem kaut ko vairāk vai vismaz uzzināt, ko par to domā mūsu raidījuma viesi, jo mums katru dienu nāk ciemos cilvēki, kas ir saistīti ar politiku vai paši politiķi, tā kā šajā gadījumā arī lūk pie mums ir ciemos mans uzvārdu brālis politiķis, Ivars Zariņš, pārstāv Saskaņu Saimā. Labvakar, Ivar. Labvakar. Nu jā, runāsim jau mēs arī par tām politiskajām lietām. Ir viena mums pirmajā vietā ziņa, kas ir diezgan interesanta, un es pieņemu, ka viņi izsauk, es jau paskatījos internetā, ir izsaukusi diezgan lielu vētrainu reakciju. Padomā, un parunāsim, ko jūs par to domājat, un kāds ir jūsu viedoklis par to visu. Bet mēs sāksim ar kādu pavisam citu, pirmajā brīdī varbūt negaidītu lietu. Nu, raugi, tas bija savā laikā Bēdenbaums, kas rakstīja, ka latviešiem dzejnieku milzīgs bars. Tad mums dzejnieku ir daudz latviešu tautai. Tad mēs labi zinām, ka mums ir par daudz humanitāro specialitāšu pārstāvi. Jā, visu laiku ceļ trauks, man arī šodien skatījos, ka pēc kaut kādiem pētījumiem ieteiktākā universitāte Rīgas tehniskā universitāte un profesija programmētājs. Tad tie mums pietrūkst, bet juristi, ekonomisti, tie mums ir diezgan daudz. Un izrādās, ka ir vēl viena profesija, kurā mums ir pārpalikums gandrīz vai pārprodukcijas. Par to nebija tā aizdomājies. Un te ir runa par aktieriem. Kā jūs raugaties uz šādu lietu? Bet tā ir nopietna problēma, jo tieši tie cilvēki iet un mācās, konkurss ir liels, un viņi taču tur varbūt arī nemaz tik daudz nepelni, ja viņi pie tā darba tiek, bet raugi, ja viņi tik daudz pie darba nevar tikt. Jā, nu, es domāju, kas ir svarīgi. Ir divas lietas, ko svarīgi ir izdalīt. Viena lieta ir formāla izglītība, otrs, ko cilvēks šī procesā iemācās. Jo, kā mēs to redzam, ļoti bieži ir tā, ka cilvēks ir mācies kaut ko vienu, bet izrādās dzīvē, viņš dara kaut ko pavisam citu, un ļoti bieži tas viņam ļoti labi padodas. Un, zināmā mērā, bieži tas ir saistīts ar viņa pašu izglītību, kur it kā to vispār nav bijis saistīti. Teiksim, aktieru izglītību. Nevajag domāt, ka aktieris var būt tikai šauri aktieris. Aktieris, ja viņš iemācās pārvaldīt savu emocionālo stāvokli, iemācās sevi pasniegt, tad viņš arī var nodarēt citās profesijās. Mēs to uzskatām, tagad redzam kaut vai Saeimas deputāti savā darbā. Tur ir mums viens aktieris, jā, tur mums arī ir. Bet viens. Bet viņš nebija mācies par politiķi, jā. Un viņš tur ir. Un šeit es atceros šo epizode no Cepļa, kur bija, kad Ceplis stāstīja par to, ka armija tiks samazināta un ka var palikt cilvēki bez darba. Un tad viņš sausā kungam teica, bet tu neuztraucies, tos spējīgākos mēs rūpnieki paņemsim pie sevis. Tā kā es domāju, šeit lielā mērā tas ir no daudz atkarīgs arī no paša cilvēka, ar kādu attieksmi viņš ir mācījies, ko viņš ir iemācījies tajā procesā. Jo izkopt mēs varam sevi, nu, jebkurā profesijā. Un saprast kaut kādas lietas. Un no tām, nu, bet, ja tu, teiksim, izmācies par aktieri, es baidos, ka pa juristu diez vai strādāt būs iespējams. Protams, tad tev vajadzēs šīs kaut kādas juridiskās izglītības zināšanas. Bet tādī pašā laikā, ja tu esi iemācījies, esi bijis uzņēmīgs, protams, sevi pasniegt, iespējams, ka tu būsi sekmīgs uzņēmējdarbībā. Un varēs, teiksim, veidot kaut kādu savu biznesu. Tieši ar izmantojot tad kaut kādu savu tēlu, savas iespējas. Tā kā šeit, nu, atkal, kā mēs pieejam, cik cilvēks pats ir radošs. Lai gan, nu, es piekrītu, ka tā saucamām radošajām profesijām šī tālākā kaut kāda profesijas izvēles brīvība ir krietni mazāk kā tiem, kas būs kaut kādas varbūt specifiskas zināšanas iemācījušies, kuras viņi var noderēt pēc tam jau kaut kādās praktiskās lietās. Ne, nu jā, nu te tā problēma ir tā, ka mums kultūra ir ļoti svarīga dzīves sastāvdaļa. Un arī vārdos tik tiešām. Jā. Mēs paskatāmies reāli kaut vai par tiem pašiem aktieriem. Es pieņemu, ja būtu daudz lielāks pasūtījums, nu, teiksim, kaut kādiem kultūras projektiem, tām pašām filmām un tam līdzīgi, būtu arī lielāks pieprasījums pēc aktieriem, būtu lielas iespējas viņiem augt sevi parādīt, un varbūt tās ir iziet arī kaut kādā starptautiskā arēnā, ko, teiksim, nu, vienkārši tikai esot šeit kaut kādā Rīgas teātrī, nu, ir ļoti grūti izdarīt. Nu, bet tas ir sarežģīti, jo mums jau aktieris tomēr tāpat kā žurnālisti vairāk vai mazāk strādā ar valodu, ar latviešu valodu. Jā. Un tur tas pieprasījums pēc šādas valodas ir tikai, būsim jau, nu, godīgi Latvijā, nu, varbūt pie emigrantiem kaut kur aizbraukt. Līdz ar to jautājums ir par valsts pasūtījumu, cik lielā mērā valsts ir gatava atbalstīt savu kultūru. Nu, tā jau arī lūk teātra darbinieku savienības priekšsēdētāja Nacionālā teātra aktrise Daiga Gaismiņa-Šiliņa runā par to, ka varbūt, ka nevajag, es sapratu, ka laikam tas šobrīd notiek katru gadu, ja? Uzņemt aktieru, katru gadu aktieru kursu, tas jau arī tomēr maksā naudu, valsts arī tērē līdzi. Nu, redziet, un šī problēma viņiem ir visur. Tā kā, cik nesabalansēti tiek veidot mūsu valsts, kaut vai
pavisam vēl man liek, pāris dienas atpakaļ bija tas pats par mediķiem, ka mēs gatavojam mediķus. Tā ir ļoti dārga profesija, kur cilvēks mācās daudzus gadus, un ka viņš ir izmācījies, viņam pasaka, ziniet, ar vietas rezidentūrā tev nebūs. Nu, tad tas ir absurds vienkārši. Tā kā šeit lielā mērā atkal ir jautājums par to, kā tiek pārvaldīta, kā tiek vesta mūsu valsts. Jā. Nē, nu, tas ir faktiski mēs interesantas, tomēr interesants tāds jaunums, un tāpēc par to runājam, un zinu, ka daudzi jauni cilvēki sapņos redz, ka viņi kļūs par aktieriem. Protams, ka lai jums veicās, bet pārdomājiet savu profesijas izvēli, kaut ko varbūt arī pamācieties vēl, jo tikai ja šogad tas esot tikai trešā daļa no tiem aktieriem, kas beigs šogad Kultūras akadēmija dabūs darbu teātrī vai kā, kur tad citur viņam jau nav vairs, mums nav kino studijas. Bet varat arī mierināt sevi ar domu, latīņu teiciens ir, ka visa dzīve ir viens liels teātris un mēs tajā visi esam aktieri, ja. Un to mēs un mūsu nekad nevar būt pat daudzi sevišķi Latvijas demogrāfijā. Nu tad virzamies tālāk pie topa 4. Vietas. Nu, redz, mēs pieminējām aktieri, kas ir, viņš jau tagad no teātra ir aizgājis, viņš ir Saeimas deputāts, Artus Kaimiņš, kas ir vienīgais aktieris. Un šis temats, par ko mēs tagad runājam, ja šeit būtu Artus, tad tas viņam būtu viss ļoti, viens no mīļākajiem tematiem. Jo viņš... Varbūt vajadzēja viņu paaicināt. Nē. Mēs viņu viedokli zinām, mēs nezinām Ivaru Zariņu viedokli. Ir tāds skandāls izveidojies mediju vidē, politiķi, un arī citi cilvēki, kas sekotam līdz, pārsvarā jau profesionāļi, nozares profesionāļi, pārmet Latvijas radio, kuriem ir tāds rekomendējis muguras, ir radio 5, vai 5, kā tu radio sauc. Kā tur šobrīd, pirmkārt, ir naudas pa daudz iedotas no valsts budžeta, un ka tas, tā vismaz dažs labs politiķis domā, pārlieku daudz, ja, ka tas neataisno līdzekļus. Un tagad tas skandāls ir sācies, un pat komisijā pie jums Saeimā par to tika runāts. Es saprotu, ka šodien necenzēti tur vārdi, tur kaut kāds bija tās repa, ātra brīvrunas festivāls. Nē, tur! Un tā Kaimiņa kungs tur, protams, aktīvi ir uzdarbojies un teica, ka viņam ir ziņas, vai pat viņš ir redzējis, ka tur tajā redakcijā raidījuma laikā skatās pornogrāfiskas lapas, raidījuma vadītāji jauni cilvēki būdami. Tas ir uzpūsts skandāls vai tur tiešām ir kaut kāds racionāls grauds, kā jums liekas? Tagad gaida no tās padomas, no tiem uzraugiem rīcību. Ko jūs te saskatījat? Ko darīt? Man pāris reizes ir nācies būt šī radio 5. Es gan neko tādu, ko... Tur aicina arī politiķus? Jā, tur ir bijis uz tādiem diskusiju raidiem arī vairāk diskutēt par ekonomiskām problēmām. Un tur gan es neko tādu, ko Kaimiņa kungs stāsta, neesmu redzējis. Bet es pieņemu, ka tas ir bijis kāds cita formāta raidījums, jo nav jau dūma bez uguns. Cik es zinu, tad radio cenšās ieņemt kaut kādu jaunatnes auditoriju. Un droši vien, ka pieprasījums rada piedāvājumu. Un tas varētu būt bijis tas, kādā veidā cilvēki mēģinot kaut kādā veidā piesaistīt sev vairāk uzmanības, ir varbūt tās pārkāpuši kādas ētikas robežas vai tās normas, kuras no sabiedriskiem mēdījiem būtu jāievēro. Es pats šos sižetu neesmu redzējis, neesmu dzirdējis līdz ar to. Redzēt, bet... man ir ko bez tā. Bet runa jau nav tik daudz par to, ka tu, vispār jau arī par to varētu runāt, kā piemēram citos Latvijas televīzijā vai tajā pašā radio 1, ja kaut ko pasaka necenzēt, tad ir jāliek virsū skaņu signāls, man tā šķiet. Bet tas problēma, tā sāls jau ir kur, ka tā padome un arī deputāti, kas uz komisiju aicināja Latvijas radio pārstāvs, Latvijas radio pārstāvi uzskata, ka tādējādi tiek iejaukšanās radio brīvā neatkarīga mediju saturā, ja, un nenāk nemaz uz šo sēdi. Laizāns kundze, jūsu kolēģi no Saeimas saka, ka tas nekas tas nav. Bet redziet, visu var pagriezt tā, ka tā ir vēršanās pret vārdu brīvību. Es to pļausi, jo šeit kas sanāk, ja Saeimas deputāti ir centušies, es nezinu, vai viņi ir centušies vai nav centušies, jo es šī komisijā nestrādāju, bet ja teiksim, šīs komisijas deputāti ir centušies kaut kādā mērā sākt kuriet šīs padomjas darbu, tas nozīmē, ka viņi īsti neuzsāk šīs padomjas kompetencijai, bet viņi paši bija tie, kas šo padomjas sastāvu izvirzīja, apstiprināja un virzīja tālāk Saeimai. Jūs taču arī balsojat. Jā, tur jau tā lieta, ka, bet šī bija tā komisija, kur pateica, šie ir tie cilvēki, kuri varēs šo darbu darīt. Tad jautājums ir, kāpēc viņi jaucās tagad šīs komisijas darbībā? Vai viņi tiešām jaucas? Jo varbūt tās vienkārši viņi aicināja uzklausītu. Ir dzirdēts šāds fakts. Protams, ja sabiedriskajā mēdījā publiski notiek kaut kādas necenzētu vārdu lietošanas un tam līdzīgas lietas, tad normāli, ka komisija, kas atbild mums par kultūras lietām, par visām šīm, par šo jomu, kad viņi uzaicina šo padomi, lai padomi padalās, pasaka savu viedokli, kā viņi to redz, tā kā šeit varētu būt tikpat labi arī, ka šis ir
normāla praksa, ja normāla parlamentārā pārraudzība, jo, kā mēs zinām, mēs esam parlamentāra demokrātija, tas nozīmē, ka tautas priekšstāvi ir tiesīgi runāt par visām šīm lietām, kas var būt aktuālas. Un tas nu, tiešām aizskat... pašam, jā. Ībaram Zariņam, jā. Vairāk gan kā politiķim, nu, protams, arī kā pilsoniem un kā cilvēkam, ir pieņemams tas, ka kaut kur sabiedriskos vienalga vai kaut kādos mēdījos publiskos, kā necenzētu valodu. Man tas ir nesaprotams. Es laikam esam vēl pie tās paudzes, kur ir audzināti tomēr diezgan stingros morālos kritērijos, kad, nu, es atceros mūs pat maizes kumos, tas bija neētiski, ja tu viņu paņem un neapēt. Nemaz nerunājot par to, ka tu sāc lamāties pie galda. Tā kā, nu, man tas liekas tā, nu... Robežas žūt tagad šobrīd. Jā, robežas žūt. Robežas, diemžēl, žūt. Nu, labi, skatīsimies, kā šis skandāls vērsīsies vai nevērsīsies plašumā. Tur jau laikam vēl kaut kas sekos. Komisija kaut kāda taču arī lēmumu padomu. Tas ir vairāk, tas, kas būtu, manuprāt, pareizi, tik tiešām būtu sekot līdz tādām lietām, tieši, ka to nevajadzētu pieļaut masu mēdījos. Cita lieta, kad skaidrs, ka deputāti uz to daži atsevišķi deputāti to var izmantot atkal savas popularitātes veicināšanu, lai ar to taisītu ažiotāju. Jebkuru notikumu jau var kāds. Un šis ir, teiksim, kā reiz tiem deputātiem, kas šīm jomā strādā, zelta iespēja, kur viņi, protams, kā politiķi nelaidīs garām. Un tas, es domāju, tas, nu, nu, atkal no politikas puses tas neīsti pareizais. Es sapratu, tas bija Mājans Artusam kaimiņam. Nu, labi, pieņemsim. Virzamies tālāk, bet nu, tas arī, ko mēs runājām, ir diezgan nopietni, bet nu, it kā varbūt nenopietni izklausās. Bet ir vēl viens notikums, vēl viena nu, jauna iniciatīva, kas nāk no Saeimas deputāta, un tā gan ir ļoti nopietni. Runa ir par to pašu bēdīgo nu, nozari, kas pie mums ir ne jau bēdīga, pat par sevi šī nozare, bet pie mums Latvijā, diemžēl, viņai problēmas ir izglītība. Un jūs, kolēģis, Saeimas deputāts Ines Dalders, ir nācis klajā ar iniciatīvu, ko viņš šodien, es saprotu, ir publiskojis caur dažādiem medijiem, par to, ka viņu prāt, un viņš ir mēģinājis arī pierādīt, un tie argumenti ir diezgan pārliecinoši, tā mazliet runā, ka tomēr Latvijā vajadzētu atgriezties pie obligātās vidējās izglītības, un viņš pat te iniciatīvas gatavo no 18. Gada iedzīvotājiem līdz 30 gadu vecumam būtu jābūt obligātai vidējai izglītībai jāsāk pieprasīt. Nu, pārējais periods un tā tālāk. Ko jūs domājat par obligāto vidējo izglītību Latvijā? Nu, te jānošķir divi principi. Viens ir pats izglītība kā tāda. Ir jāsaprot, ka tiešām izglītība tā ir vērtība. Un principā, nu, tā kā ir mūsdienu modernajā pasaulē, tās nācijas, kuras ir spējušas nodrošināt sev ilgspējīgu attīstību un labklājību, tas pašlaik esošais ekonomiskajos apstākļos tā balstās uz izglītību, uz zināšanām. Tāpēc zināšanas ļoti svarīgas. Tad tie senie laiki, tas bija viduslaikos, agrīnajos industrializācijas laikos, kad bagāti bija tie, kuriem bija dabas resursi, kuriem bija labi klimatiski apstākļi. Tagad tas, ko pierāda esošā ekonomikas vēsture, kad veiksmīgas un ilgspējīgas ir tās valstis, kurās ir zinoši, spējīgi un radoši cilvēki. Un tas ir tas, ko esmu 3 gadus mēģinājis skaidrot mūsu valdošajai koalīcijai, ko nekādīgi nav spējuši saprast. Ka ne jau skaisti fiskālie cipari, bet cilvēki radoši, spējīgi un uzņēmīgi būs tie, kas medīs mūsu nāciju uz labklājību. Diemžēl līdz šim visi ticis darīts pretējais un nav bijis izpratnes. Un man tāda sajūta, ka arī šis priekšlikums īsti līdz galam nav sapratuši. Tātad varbūt ir sapratuši šo principu, ka tik tiešām vajadzīgi izglītoti spējīgi cilvēki, bet vienkārši uzliekot to kā obligātu nosacījumu, nu tagad visiem būs vidēja izglītība, nu tas ir tas, ko mēs jau tikko runājam. Nu būs šī izglītība, bet nav svarīgi kādu to, nu, to izglītības rāmi jūs būsiet uzlikuši tam cilvēkam svarīgi, ko šī procesā būs darījis cilvēks. Nu, bet tur jau nāk ne tikai tas pats obligātuma princips, man liekas. Jā, ja tas ir tikai obligāti, tad tas ir formāli. Bet visdrīzāk nestrādās un būs jā, drīzāk pretējais efekts. Bet ja arī tas jā. Uz to tiek šobrīd, it kā, teiksim, valsts politika sāk tikt vērsta, tas, manuprāt, stipri vien maina arī vispār mūsu izglītības sistēmu kā tādu šobrīd. Jo tur tik tiešām ir jābūt tad, nu, ne tikai obligātumam kā tādam, kā čeksīšu pēc. Tas maina absolūti daudz visu, man liekas. Tas ir svarīgi saprast. Es diemžēl nezinu konkrēti pa detaļām šo priekšlikumu. Viņš jau laikā vēl tik nav izstrādāts. Kas tiek saprast zem vidējās izglītības? Jo, ja zem vidējās izglītības netiek saprast arī vidējā profesionālā izglītība, tad es domāju, ka tas ir diezgan absurds priekšlikums. Jo tas, kas ir, es domāju, lielā mērā, kur mēs esam iekrituši mūsu valsts attīstībā, attiecībā uz izglītību,
kad mēs esam nonievājuši profesionālu izglītību, pasakot, ka tas ir kaut kas nekas. Īstenībā tas ir ļoti svarīgs izglītības atzars un ļoti nozīmīgs un arī vērtīgs, ja mēs varam tā teikt priekš paša tā cilvēka, kas to apgūst. Jo, ja tas ir labs savā valodas speciālists, tu vari tiešām labi nopelnīt, nodrošināt sev cilvēku cienīgus apstākļus, parūpēties par savu ģimeni. Un tas ir tas, kas būtu uz šī sapratne būtu atkal jāveido. Jo tagad sanāk kā, tagad visus dzīves mācīties kaut kādu tur matemātiku, fiziku, kaut kādas lietas tādā līmenī, kādas viņam vispār nu nepadodas, vai viņam vispār tur nestāv sirds, bet varbūt viņš ir ļoti prasmīgs amatnieks varētu būt, ja? Tur darīt kaut kādus tehniskos darbus, ar kuriem viņš tiešām būtu ļoti noderīgs un labi varētu nopelnīt, tāpēc ka viņš viņu spētu darīt labi. Bet viņam tā vietā būs jāsēž vēl 3 gadus skolas solā un jādara lietas, no kurām viņam nebūs nekādas jēgas. Es nedomāju, ka Daldara kungs tur kaut kā konkrēti domā, ka tas ir tikai obligāti visiem vidusskolā jāsēž tajos solos, bet tur ir tā problēma par to profesionālo, bet tā duālo, tā saucamo izglītību, ja, kur gan tev izglītību dod to vidējo, ka var, nu, minimumu gan arī profesionālu izglītību. Es sāku no otra gala. Jauno bērndārzu, lai cik tas paradoksāli neskanētu. Ja mēs bērndārzā, jo bērnībā cilvēkam ieliekam pareizos principus, šo radošuma garu, šo vēlmu pēc zināšanām, lai būtu interesanti. Es atceros pēc sevis. Man līdz kaut kādai vēl līdz trešajai klasē gribējās mācīties. Man bija interesanti, jo nu, man palēmējas laikam tas, ka tiešām bija iespēja pareizi augt. Un ja mēs saglabājam cilvēkiem, ieliekam šos pareizos principus, ko mēs gribam viņam redzēt, viņam tālāk dabiski būs šī interese. Un ja mēs tālāk veidojam jau šo sistēmu tādu, ka šīm mācību procesā viņš šo interesi nepazaudē, viņš redz no tā jēga, jo viņam tiek pasniegts viss interesants. Nu, un tad ir pavisam savādāk. Nevajadzēšu obligāto mehānismu. Savukārt tiem, kuriem tas neies, viņi dabīgi darīs kaut ko citu. Nu, redzēsim, skatīsimies, varbūt tiem, kas varbūt šobrīd skatās mūsu bērndārzā, nu varbūt bērndārznieki gluži, bet jaunāko klašu skolnieki, ziniet, ka var gadīties, ka jums būs obligātā vidējā izglītība no 18. Gada. Skatīsimies. Galvenais, lai būtu skolotāji, kas galvenais, būs... Galvenais, lai būtu mūdri cilvēki un Latvijā, no Latvijas prom nebraukt. Lūk, kur tā lieta. Nu labi, mēs esam tikuši pie otrās vietas, kas ir diezgan sensacionāla un satraucoša, zināmā mērā. Nu, brīvi cilvēki jau var darīt, kā grib, lai gan nevar būt vienmēr tas šajā gadījumā, kā tas ir no tā tiesiskās puses, nezinu. Par ko stāsts? Runīja par to, ka šodien internetā, atsevišķos tīklos, atsevišķos saitos, ir parādījies diezgan odiozā politiķa, ja tā drīkst teikt, Ilariona Girsa sludinājumus, vai teiksim tā viņa pozīcija un video arī rullīts, ja, kurā viņš pamato, kāpēc viņš rīkojās tā, un kas tad tā rīkošanās, viņš sadedzina Latvijas pilsoņu pasi. Un saka to, ka viņam liekoties, ka Latvijas pilsonība, kas viņam ir nākusi automātiski, viņam nav vajadzējis naturalizēties, ir ar negatīvu faktiski kaut kādu jēgu, viņam tā viņam dziļi nepatīk un riebi, un viņš to tagad publiski arī tas video rullīti redzams sadedzina. Un es paskatījos internetā, tur laikam kaut kas sanāk dīvaini. Ir šodien 17. jūnijas 15. Gads, ja? Internetā rakstīts, ka 15. jūnijā, nu tad dažas dienas atpakaļ 12. Gadā, pirms 3 gadiem, Girsa kungs to pašu Daugavpilī ir stāstījis, nu, tur saviem atbalstītājiem, ja, kur viņš tur politisko. Tieši par to, ka viņš to pas taisās dedzināt. 3 gadus viņš gatavojās, šodien ir sadedzinājis. Kā jūs skatāties? Kas tas tāds ir? Idiotisms politisks. Viņš uz Mahatmu Gandhi atsaucas, kas arī esot Britu pa kaut kāds papīrs dedzinājis. Nu, es nezinu, man liekas, ka šis vairāk būtu jākomentē šis notikums kādam psihoterapeitam. Nu, bet ja man tas ir jākomentē, es redzu, ka tas ir vienkārši tāda politiska izrādīšanās, lai piesaistītu sev uzmanību. Skaidrs, jā, tik tiešām, mēs zinām, ir problēmas ar integrācijas politiku, viņa nav bijusi veiksmīga. Mēs esam rezultātā, mums ir zināma mērā divkopienu valsts, daudzas lietas nav atrisinātas. Bet vai mēs viņus varam atrisināt, sadedzinot pilsoņu pasi? Vēl jau vairāk, ja tik tiešām šis cilvēks atbild par saviem vārdiem, tad nākušais solis, ko viņam vajadzētu darīt, iet un atteikties no Latvijas pilsonības. Tad tik tiešām viņš zināmā mērā atbildēt par saviem vārdiem un demonstrēt tik tiešām, ka tā ir viņa pārliecība. Ja viņš to nedara, tas nozīmē, ka tas ir vienkārši tukšs politisks šovs, tāda mažošanās. Ziniet, savulaik arī visādi reliģiskie darbinieki, ja viņš atsaucās, tur ir arī, lai pievērstu, lai parādītu savu pārliecību, tur gāja vēl tālāk, tur, teiksim, nogriez savas ģenitālijas. Ja? Varbūt arī to viņš var nodemonstrēt tādu savu protestu paužot, tur būs vēl lielāks šovs. Nu, jūs domājat, ka jā. Tas ir vairāk tikai šobrīd uz ārišķību vērsts, par viņu sen nav runājuši neviens, un varbūt būtu vērts kaut pievērst uzmanību savai personai. Ir tā, ka ir reāls problēmas, kas tiešām nav atrisināts. Mēs tās zinām, ja, kas ir attiecībā uz integrācijas politiku un tamlīdzīgi, ja, kuras būtu jārisina, un viņas nav veiksmīgi līdz šim tie risinājumi bijuši. Bet šādā veidā viņas nerisinās tieši otrādi. Šeit ar to tiek panākts vēl lielāku saspīlējumu kaut kā tiek veidots, ja, kad ir pareizie, ir apvainotie, un tad
kā mēs zinām, vēsturiski vispirms latvieši uz krieviem ir bijuši apvainoti, tagad krievi uz latviešiem, un tad savā starpā šo aizvainojumu izmanto kā tādu politisku kapitālu, lai viņu stumdot no vienas puses uz otru pusi, katrs varētu sev ievēlēt kādas akcijas. Un es domāju, ka šis ir viens no šādiem soļiem. Es nedomāju, ka tas ir pareizs solis, un nu, kā es jau vēlreiz teicu, ja šis cilvēks atbild par savu rīcību, tad nākušais solis viņam vajadzētu doties un atteikties no Latvijas pilsonības. Jā, un to var izdarīt. Jā. Bet tas arī, es domāju, ka tiesību sargājošajām iestādēm vajadzētu pievērst uzmanību un pārbaudīt šo faktu, jo tas nav tik vienkārši, jo Latvijas pase nav katra mūsu individuāla privāta īpašums. Tur ir pasē rakstīts, Latvijas republikas īpašums ir pase kā tāda, un tas ir tīš valsts īpašuma bojājums. Jā, nu, bet dotajā gadījumā šeit runāja par cilvēku attieksmi. Ja viņš tādā veidā ir paudis, lai viņš ir konsekvents, lai viņš pierāda, ka tiešām tā ir viņa attieksme, ka viņš nevēlas būt piederīgs šai valstī. Nu labi, varbūt atsakās mēs no pilsonības. Pārlieku lielu uzmanību pievēršam šīm odiozajām personāžām, bet nu parunāsim par notikumu, par mūsu top pirmo vietu, ko es jau sākumā pieteicu, tā ir diezgan interesanta. Es domāju, ka daudz būs atsauksmes par šo jaunumu vai šo ziņu kā tādu. Pie mums vakar ciemos arī bija Ināra Mūrniece, tēmas priekšsēdātāja, nu tad mums it kā tie temati bija citi nesanāca, laikam viņai varbūt laika pateikt, bet viņa tad šodien kaut kur ir teikusi tādu lietu, ka nu jūs pats to atsiet, arī jūtat, ka jums ir deputātiem paaugstinātas, es nezinu, no kura laika, algas par 100 eiro apmēram. Es to neesmu piefiksējis. Ja? Ja. Tas ir tā, jocīgi. Šogad alga ir vidēji 2291, nu tas, laikam, ir bruto. Un tā ir pieaugusi par 100 līdz 150 eiro, tā Mūrniece kundze teica. Jā, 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 paskatieties savā rēķinā, kas jums tagad nāks nu, algas tajā dokumentā. Un Mūrniece kundze ir teikusi tā, ka jā, deputāti ir saņēmuši nelielu algu paaugstinājumu, un tas pats būtu jādara arī ministrijām, no ministriem respektīvi, jā, valdības cilvēkiem jāpaaugstina algu. Tīmeklis, protams, uzkārās gandrīz vai dažādi viedokļi par to ir visu. Kā tad jūs, kā tautas priekšstāvis, domāt, kā ir ar šim te alga atalgojumu deputātiem un ministriem? Šeit ir jānodod divas lietas. Viens pats atalgojuma princips. Es varbūt tās analoģijas paņemsim. Ja jūs pērkat mašīnu, tad, teiksim, 10 000, tas būs dārgi vai lēti. Ja jūs pērkat Lada Kaļina, droši vien tas būs dārgi. Ja jūs pērkat Mercedesu, droši vien, ka tas būs lēti. Un tad šeit arī jautājums. Ko mēs vēlamies, kādas mēs vēlamies redzēt cilvēkus šajos amatos. Ja? Ja mēs vēlamies redzēt cilvēkus, kas tur vienkārši ielikt un paklausīgi izpilda kaut kādas direktīvas, tad jautājums ir, par ko vispār valsts viņiem maksā. Ja mēs gribam redzēt spēcīgus, kompetentus, uzņēmīgus cilvēkus, tad droši vien šim atalgojumam jābūt ir konkurētspējīgam. Tas ir viens konteksts. Otrs konteksts, ko ir svarīgi skatīties situācijā, kad valsts nav spējīga samaksāt pensionāriem to, kas viņiem pienāks, kad uz viņu rēķina risina savas problēmas, saka, ziniet, jūs pagaidiet, varbūt kaut kad pēc gadiem mēs to darīsim. Situācijā, kad ir valsts noteiktais iztikas minimums tāds, ka tur cilvēkam jāiet mežā dzīvot, ar viņu ne tikai cilvēks neizdzīvos, viņu mājdzīvnieku nevarēs uzturēt. Ja? Tad jautājums, ka šī situācija pateikt, ka kādam mēs varam pielikt ja, un kādam neliksim, un pārējie, ziniet, stāvēt pie ratiem, nu droši vien, ka tas nav ētiski un pareizi. No otras puses, jautājums, kāpēc mēs esam tādā situācijā? Un šādā situācijā mēs esam tāpēc, ka pie tām varas stūrām ir tie cilvēki, kuri vienkārši varbūt nekur citur nekvalificēs. Bet tad ir aburtais loks iestājies. Jā, un tad jautājums, kā viņu pāraut? Es redzu, kā viņu pāraut. Es par to esmu domājis, ka vajadzētu iet no otra gala, kad kā mēs atgriežamies pie šīs izvēles, vai mums ir Lada Kaļina vai Mercedes, ja? Tad, ja mēs gribam Mercedes, tas nozīmē, tātad, kad šiem, ja mēs gribam šajos atbildīgos amatos cilvēkiem maksāt vairāk un lai tur būtu spējīgi cilvēki, kas var parūpēties, lai citiem būtu labklājība, tad tam būtu jābūt jānāk ar konkrētu kompetenci, ar pirmkārt, ar darbu uzdevumu, ka viņi nāk un pasaka, es kā ministrs uzņemos izdarīt to, un par to uzņemas atbildību. Bet ministrs ir politiskas figūras, un kāds ir kompetences jautājums? Jā, bet redziet, ja to nostādītu kā principu, par kuru ir jāatbild, par kuru uzņemās partija politiska atbildība, pasaka, jā, un tam ministram nesanāca, jā, tad esam mēs kā partija nebijām spējīgi izpildīt sev dotos solījumus. Tas sāk strādāt pavisam savādāk. Diemžēl pie esošās situācijas, kad izveidojas varas monopols, kad ir tikai trīs partijas, kuras drīkst atrasties pie varas, un pārējie visi neatrodās, tad jūs paši jūs zināt, ka kā notiek monopola apstākļos, nu no ekonomiski kaut vai, ja? Monopols var darīt da jebko vai nedarīt nepko, nerūpēties par savu pakalpojumu kvalitāti, un tas ir tas, kas pašlaik notiekās Latvijas ekonomikā. Līdz ar to šī lieta nestrādā. Un tu var maksāt, var nemaksāt, nekas nemainīsies no tā visa, diemžēl.
Nu, bet labi, bet šajā gadījumā, ja mēs gribam tos labos cilvēkus šajā samatos redzēt, es saprotu to, bet sabiedrība taču arī diezgan duāli to visu, uz to visu skatās. No vienas puses sabiedrība pieprasa visaugstākā līmeņa profesionāļus, un te pašā laikā taču acīm redzam, nu, grib, ka, lai viņi saņemtu vienkārši vidējo valsts algu mēnesī. Nu, tā taču nekad nenotiek. Redziet, ja būtu tā, kā es jums saku, kad sabiedrība sajustu šo pienesumu no tā, ka tur ieiet šie spējīgie cilvēki un sāk sakārtot savu kaut kādu jomu, no kuras visi jūt šo labumu. Es domāju, visi būtu tikai pār. Uzskatāms piemērs ir kaut kā tāda pati maza valsts Singapūra. Tur bija tieši šis pats princips sāk strādāt. Es tur ņēma labākos no labākajiem, maksāja viņiem konkrēti spējīgu lielu atalgojumu. Un šī valsts ir tiešām izdarījusi brīnumu, pateicoties tieši šim principam. Jo es uzskatu, ka nu, pamatā visam ir cilvēks. Spējīgs, radošs cilvēks, kurš ir gatavs uzņemties kaut ko darīt. Un tagad jūs paskatieties uz mūsu valdību. Kāda viņi ir? Cik tur ir tādu uzņēmīgu cilvēku? 20 sekundes vēl, ja jūs gribat domu pabeigt. Nu, var sakot, katrai lietai sava cena. Un, tas gan. Jā. Un dotie gadījumā dažreiz ir jājautā, par ko vispār cilvēkiem tiek maksāts, ja mēs neredzam rezultātus nekādu izpildu no tā. Nu jā, tas ir kaut kurā pirkstā gribi visi sāp. Paldies, tāds bija Ivara Zariņa, Saeimas deputāta, kas pārstāv Saskaņu viedoklis par pieciem svarīgiem mūsuprāt ziņu tematiem. Paldies, Ivara. Paldies arī jums. Mēs ar jums skatītāji tiekamies rītvakar.